Šis būs pirmais īstais mūzikas festivāls Baltijā. Vairākas dienas 25 tūkstoši cilvēku no rīta līdz vakaram klausīsies koncertu. 25 tūkstoši brauks 100 km no Rīgas, lai klausītos mūziku mežā. Slapjā mežā. Kā ne tikai no Rīgas. Pāris tūkstoši lejuši un igauņi arī. Un pāris tūkstoši ērts. Te ir ērts? Kur viņi visi gulēs? Arī mežā. Nē, šeit. Jā. Kāds bija festivālam nosaukums? Pozitīvas. Jā, arī mums tas likās neticami. Bet tagad tu vari piedzīvot pozitīvus jebkur. Trīs dienu tiešraidē no Salacgrīvas, Latelekom televīzijā un lietotnē Shortcut. Skaties labākos mirkļus vēl nedēļu pēc festivāla.